lielā nometnes tēma, kā mēs to vienā brīdī izdomājām un nospriedām, būtu par attiecībām. Ar lielo nosaukumu iesākumā ir attiecības, jo visa cilvēka dzīve sastāv no attiecībām. Visu cilvēku dzīvi caurstrāvo attiecības, bez attiecībām vienkārši nav iespējama cilvēka eksistence. Tad runa ir par attiecībām visas dzīves garumā. Vienā brīdī tad Nansi sacīja mūsu tajā darba grupā, ka piesaiste, īpaši droša piesaiste, ir tas pamats, kas mums ir ārkārtīgi nepieciešams ienākot šajā pasaulē. Un viņi bija ar mieru par to pastāstīt vairāk, mēs par to arī vakar dzirdējām. Un tas ir viens no pamat uzdevumiem cilvēkam ienākot pasaulē, piedzimstot šajā realitātē, šajā pasaulē piedzimstot, iegūt šo drošās piesaistes pieredzi. Linards sacīja, ka viņš varētu pastāstīt par to, kas notiek vairāk dzīves nogalē. Saistībā ar nāvi, ar sērošanu, jo līdzīgi kā cilvēkam ir vajadzīga drošas piesaistes pieredze ienākot šajā pasaulē, tāpat cilvēkam ir nepieciešama drošas atraisīšanās pieredze no šīs pasaules, tā sakot, dodoties prom. Un šī drošās atraisīšanās pieredze, tāds sagatavošanās pēdiņās vai tāds ģenerāli mēģinājums pēdiņās, jo tad, kad mēs paši tai iesim cauri, kad mēs paši mirsim, tad jau gatavoties būs mazliet par vēlu. Mēs nezinām, kā tas viss tur izvērtīsies ar mums pašiem. Bet tāda zināma sagatavošanās, tāds sagatavošanās posms ir, kad mēs pavadām mūžībā savus tuviniekus. Un lai mēs paši varētu sagatavoties šiem aiziešanas procesam, ir nepieciešams pienācīgi iziet šo sērošanas laiku cauri. Un par to Linards savukārt vēlāk varēs vairāk pastāstīs. Bet abi šie periodi, ienākšana ar savu uzdevumu un atraisīšanās no šīs pasaules, aiziešana no šīs pasaules, ir nosacīti īsi tajā kopējā dzīves posmā. Par piesaisti mēs runājam pirmajos dzīves gados. Mūsu aiziešana notiks atkarībā no tā, kas ar mums norisināsies īsāku vai ilgāku laiku, bet ne jau tur gadu desmitiem ilgi. Tad paliek pa vidu vispārējais, kas saucās mūsu dzīve tajā aktīvajā periodā. Jo dzīves iesākumā un dzīves noslēgumā ar mums kaut kas notiek. Zīdainītis piedzimst, viņš nevar tur izvēlēties, kā viņš tagad rīkosies un ko viņš darīs. Ar viņu kaut kas notiek, ar viņu kaut kas tiek darīts. Un arī dzīves noslēgumā, visticamāk, ar mums kaut kas tiks darīts. Mēs droši vien nevarēsim ļoti izvērsties un izvēlēties. Bet pa vidu ir tie daudzie gadu desmiti, mūsu aktīvas darbošanās laiks, kur mēs varam izvēlēties, ko darīt, kur mēs esam aktīvi, kur mēs ietekmējam savas dzīves notikumus. Un tad bija jautājums man priekš sevis, ko ar šo visu darīt, kā tagad šo visu aprakstīt, kā izstāstīt par attiecībām visā šajā daudzu gadu desmitu garumā, kas mūsu dzīvē notiek. Un varētu jau mūsu dzīvi sadalīt dažādos tādos loģiskos segmentos saistībā ar attiecībām. Jo kur ir mūsu attiecības? Vecāku ģimenē, lielai daļai no mums vecāki visticamāk vēl ir dzīvi, mums ir kaut kāds kontakts ar viņiem, attiecības. Vienai daļai varbūt vecāki vairs nav dzīvi, bet vecāku ģimene ir viens tāds segments. Vai piemēram draugi ir vēl viens mūsu dzīves segments, vai kādas mācību iestādes, kur mēs
esam agrāk mācījušies vai joprojām kādi mācās un studē, tur atkal ir savs attiecību loks, vai darbs, piemēram, darba kolektīvs, tur atkal ir sava attiecību specifika, vai, piemēram, draudze, vai, nezinu, varbūt mums ir kāds hobijs, mēs esam kādā pulciņā, kādā klubā, vai mums ir kādas sabiedriskas aktivitātes, varbūt esam iesaistījušies kādās kampaņās vai kādā politiskā, nezinu, partijā vienalga. Mēs varētu sadalīt visus šos mūsu daudzos dzīves gadus pa tādiem loģiskiem attiecību segmentiem, un tur visur būtu sava attiecību specifika, savi uzdevumi, savi izaicinājumi, savi kaut kādi savi mehānismi, kas tur darbojās. Un tad es domāju, nu ko, un tagad to visu mēģināt aprakstīt, runājot par attiecībām, jo katram jau mums būs kaut kāda sava interese visā tajā. Vienam tur vairāk darbā neiet, vienam tur vairāk, nezinu, pa mājām neiet, vienam tur vairāk interesē, kā tur kaut kādā, nezinu, vienalga, kur, kā tikt ar attiecībām galā. Mums būtu katram pārāk daudz savu interešu un visu šos dažādos dzīves segmentus aprakstīt, tas būtu pārāk sarežģīti. Un tad es aizdomājos, bet kas ir tas, kas visus šos dažādos dzīves segmentus, kas visus tos apvieno? Kas ir tas vienīgais kopsaucējs, kas visiem šiem ļoti dažādajiem dzīves segmentiem ir kopīgs? Ir kāda ideja? Kas ir, lūk, tur ir vecāki, tur ir draugi, tur ir darbs, tur ir ģimene, tur ir hobijs, tur ir sabiedriskās aktivitātes, tur ir draudze. Kas visam šim ir kopīgs manā dzīvē? Jā, precīzi. Es pats esmu tas kopīgais tam visam. Es pats esmu tas caurstrāvojošais, visu šo dzīves segmentu caurstrāvojošais aspekts esmu es pats. Respektīvi, mana personība, kāda tā ir izveidojusies laika gaitā, tas esmu es. Mana pieredze, mana uztvere, mana izpratne par lietām ir tā, kas caurstrāvo to visu. Jo es esmu ģimenē, es aizeju uz darbu, es iesaistos draudzes dzīvē, man ir kaut kāds hobijs, ar kaut kādiem cilvēkiem es tiekos, es risinu šādas sabiedriskas problēmas, es sēžu soc tīklos, es komentēju tur to, es daru tur šo, es braucu uz nometni. Un līdz ar to, tā vietā, lai apskatītu šos dažādos segmentus un runātu kaut kā par tiem, varbūt ir vērts vienkārši parunāt par sevi. Nu, šajā gadījumā ne tik daudz par mani, bet par to, nu, kādi mēs kā indivīdi esam un kas ir tas, kam būtu jāpievērš uzmanība, kas būtu jāņem vērā. Nu, ja mēs gribētu domāt par savu attiecību kvalitāti, lai kurā no šiem segmentiem mēs kaut kādā brīdī ieietu iekšā. Kas ir tas, kas ir jāņem vērā? Un tā kā tas vienojošais tam visam esam mēs paši, mūsu personība, kā jau es sacīju, mūsu pieredze, uztvere, izpratne, tad ir vērts nedaudz iedziļināties. Kas tad es esmu? Ka mēs katrs tā par sevi padomājam. Nu, kas tad es īsti esmu? Kas ir tas subjekts, kā jūs teicāt, kurš tad caurstrāvo visu šos dzīves segmentus? Kas es esmu? Dzīves organismus, ļoti sarežģītu bioloģisku sistēmu apkopojums, ķermenis. Ja? Manā gadījumā vīrietis 47 gadi, dēls, vīrs, latvietis,
kristietis, mācītājs, lektors, doktorantūras students. Ļoti dažādas pazīmes mēs katrs varam pie sevis atrast. Mums katram būs ļoti dažādas pazīmes, kā mūs var identificēt. Tās būs bioloģiskas, tās būs psiholoģiskas, socioloģiskas, ekonomiskas, politiskas, reliģiskas, ideoloģiskas. Mēs esam ļoti raiba kompānija šeit. Ja? Un katrs no mums var sev šīs dažādās pazīmes atrast un kaut kā viņas atzīmēt. Un viņas visas izteiks kaut ko par mums. Viņas visas raksturos kaut kādus stāvokļus, kādā nu mēs katrs atrodamies. Bet kā jau mēs to vakar dzirdējām arī no Nancijas, un tas ir kaut kas, uz ko arī es gribu balstīties savā stāstījumā. Lai kā mēs sevi raksturot ar kādām dažādām pazīmēm šajā mirklī, mums ir kaut kāds dziļākais kodols. Un tas piemērs ar to koku. Es atļaušos izmantot tavu uzskats līdzekli. Šis piemērs, manuprāt, ir ļoti ekscelents, ļoti labs. Kokam ir serde. Tā ir izveidojusies vienā brīdī. Tas kociņš ir sācis augt. Tieši tāds, kāds viņš ir. Un tad ap šo kodolu, ap šo serdi, tur aizvien vairāk un vairāk aug tie gredzeni plešas plašumā, un tur zinātāji varētu saskaitīt, piemēram, šajā konkrētajā eksemplārā, cik tad vecs šis koks ir. Ja? Tur pēc tiem gredzeniem kaut kā var saskaitīt, laikam pa 10 gadiem vai kā, cik šis konkrētais eksemplārs ir vecs. Un zinātāji varētu pasacīt apmēram, kas kurā laikā varbūt pat tur, nezinu, ir noticis ar šo koku, ja? Kādi tur laikapstākļi ir bijuši vai sazina, kas nu tur? Ar mums ir ļoti līdzīgi. Tas, kas ar mums ir noticis mūsu pietiekam agrīnā bērnībā, tas ir izveidojis to kodolu, tas ir izveidojis to serdi, kas mūsos ir saglabājusies joprojām šodien. Viss pārējais ir lēnām audzis tam apkārt, bet tas būtiskākais ir meklējams tur, tajā vecuma posmā, tajā laikā, kad mēs bijām vēl mazi bērni. Un kāpēc tieši tas posms mūsu visvairāk ietekmē? Kāpēc ne tagad notiekošais? Mēs varētu kaut ko piedzīvot ļoti lielu, ietekmējošu, spilgtu, jau būdam pieauguši. Protams, ka mēs to pārdzīvosim, mēs to piedzīvosim, mēs to izjutīsim, bet tas neatstās tādu ietekmi uz mums, kā tas viss, kas notika ar mums nosacītā agrīnā bērnībā. Iemesls ir ļoti vienkārši, mēs to diezgan intuitīvi un labi saprotam, tāpēc, ka mazais bērns, viņš ir tāds vēl mīksts materiāls, tā kā podnieks, kurš taisa no māla kaut kādu izstrādājumu. Ja? Tu uzliec to māla piku uz podnieka ripas, tu viņu iecentrē, un tad tu viņu, kad viņa vēl ir mīksta un mitra, tu viņu veido, tu izveido noteiktu vāzi vai bļodu vai kaut ko, un tas materiāls ir mīksts, viņš padodās, tu viņu izveido tā, kā tu gribi. Un tas ir tieši tas, ko mēs izdarām ar saviem bērniem, tas ir tieši tas, kā mēs reiz tikām kā tādi mīksti mēli izveidoti ar noteiktu profilu, ar noteiktu rakstu. Un tad lēnām pamazām tas viss sacietē, varbūt pat tiek apdedzināts kaut kādos dzīves notikumos, nu tā nopietni. Un skat, ir trauks, un viņš ir tāds, kāds viņš ir. Un tu nekādas lielas korekcijas tur ļoti pie šī trauka vairs neizdarīsi. Nu, protams, šo metaforu nevar līdz galam un mūžīgi attīstīt un izmantot, bet tas māla mīkstums,
ir salīdzināms ar mazo bērnu, ar viņa smadzeņu neiroplastiskumu, ar to, cik elastīgs ir maziņš bērniņš, kā viņā viss vēl veidojās. Un tas ir tas periods, kad vislielākā mērā mēs tiekam ietekmēti. Un tas no tās mūsu agrīnās bērnības pieredzes, tad būs arī ļoti lielā mērā atkarīga mūsu spēja vēlāk, jau kā pieaugušiem cilvēkiem, tikt galā lūk ar šiem izaicinājumiem. Ģimenē, darbā, sabiedriskajās aktivitātēs, reliģiskajās aktivitātēs, visur, kur pēc tam mēs kā pieauguši cilvēki, lai kādos dzīves segmentos nonāktu, tas viss būs lielā mērā bijis atkarīgs no tā, kā mums būs gājis bērnībā, kas ar mums tur būs noticis un kā mēs pēc tam to spēsim dzīvē pielietot, izmantot, realizēt. Jo, kā jau mēs to vakar dzirdējām, jaundzimušais ir absolūti atkarīgs no saviem vecākiem. Bērnam, ikvienam bērnam ir pamat vajadzības, kurām ir jābūt apmierinātām. Bērnam ir jāizjūt un jāpiedzīvo mīlestība, gādība, rūpes, atsaucība, pieejamība. Turklāt tam visam, kā mēs to dzirdējām, ir jābūt pietiekami konsekventi. Tā, ka bērns jūt, ka vide un pasaule ir droša, kurā viņš atrodas. Tā bērnam veidoja šī drošā izjūta. Dzīve ir laba. Reālajā dzīvē tā nav. Mēs to labi zinām. Mēs to labi zinām paši no savas pieredzes. Mums tad nav par to jālasa lekcija. Mēs to ļoti labi saprotam. Realitātē Nancy minēja tādus optimistiskus skaitļus. 50% cilvēki piedzīvojot drošo piesaisti. Bet es, protams, man nav datu, man nav akadēmisku datu, bet es būtu daudz skeptiskāks. Es būtu daudz skeptiskāks. Ņemot vērā mūsu tautas, mūsu reģiona vēsturi kaut vai. Iedomāsimies, cik ilgā laika posmā, kaut vai, nezinu, paņemsim 100-120 gadus atpakaļ, pirmais pasaules karš, tur pirms tam vēl 5. Gada revolūcija, pirmais pasaules karš, starpkaru Latvija ar, protams, uzplaukumu, bet arī apvērsumu un tam līdzīgi. Otrais pasaules karš, smagie pēckara gadi, bats, bezdarbi, represijas, izsūtīšanas. Masīvā veidā, gadu desmitiem ilgi ir veidojušās paaudzes. Mana mamma ir dzimusi 1947. Gadā. Uzreiz pēc otrā pasaules kara viņas vecāki ir gājuši cauri visiem ārprātiem, kas saistās ar kara laikiem. Ne? Masīvā veidā cilvēki ir piedzīvojuši vardarbību, trauksmi, neziņu, bailes, badu, krīzes. Tādā līmenī, kur tad, lai tā drošā piesaist rodās? No kurienes tad, lai viņa mums būtu? Ja? Viņa, es nezinu, tad ir tur brīnumam ir jānotiek, lai cilvēks dzīvotu šajā pasaulē ar drošo piesaisti. Mana paaudze, kas lūk ir dzimusi 70. Gados, mūs ir audzinājuši lūk kara laika, uzreiz pēc kara gada bērni. Mēs jau esam pārņēmuši to nedrošību no viņiem. Ja? Mēs visticamāk to esam jau iedevuši savos bērnos jau iekšā. Nu var būt, ka mūsu bērni, jo nu ir kaut kāds relatīvi mierīgs laika periods, nosacīti mierīgs, ja? Lai gan arī ar visām ekonomiskām krīzēm, ar bezdarbiem, ar izbraukšanām uz ārzemēm, ar emigrēšanām, ar nemitīgām dzīves maiņām un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Mēs dzīvojam ļoti turbulentā vidē, kur šī drošā piesaiste ir ļoti, manuprāt, patiesībā liels retums un brīnums. Visbiežāk tā ir nedroša piesaiste. Visbiežāk mēs esam sastapušies ar cilvēkiem,
ar mūsu vecākiem, kas ir bijuši vai nu ļoti ambivalenti, vienā brīdī ļoti pievērsti mums, vienā brīdī ļoti, varbūt, ignoranti, vienā brīdī varbūt ļoti mīļi, nākamā brīdī ļoti dusmīgi un nespējīgi paciest, jo ir milzīgs stress un netiekam galā ar dzīvi, vai vienkārši ir bijuši distancēti un izvairīgi, jo visu laiku ir jādarbojās ar savām problēmām un nav laika bērniem. Paldies. Lūk, reālajā dzīvē visticamāk mēs lielākā daļa cilvēki esam ar šo nedrošo piesaisti. Un es domāju, tas ir vienkārši fakts. Un tad, kad mēs ejam cauri šiem ļoti turbulentajiem mūsu bērnības notikumiem, tad ir tā, ka mēs ārēji turpinam augt. Bet iekšēji mēs kaut kur iestrēkstam, iekšēji mēs kaut kur apstājamies. Mēs sapinamies tajā traumatiskajā pieredzē, jo kā maz bērni mēs nespējām viņu atrisināt. Mums jau nebija ne prasmju, ne iespēju, ne instrumentu. Mazais bērns ir vienkārši atvērts tam, kas notiek. Mēs jau nekur neredzēsim, kā mazais zīdainis rāpo prom no saviem vecākiem, jo viņam nepatīk vide, kurā viņš atrodas. Ja? Viņš rāpo prom uz soc dienestu, teiksim, lai sūdzētos tur. Ja? Un tādi mazuļi rāpo, skaties prom kaut kur, jo viņi novērtējuši savu vidi kā nepanesam. Ja? Tas nav iespējams, tas tā nenotiek. Mazais bērns vispār nespēja novērtēt šo situāciju, jo viņš citādāk neizdzīvos. Viņš pieņem visu kā dotumu. Un tajā pašā laikā, protams, viņš nespēja tikt ar visu to galā. Un šī traumatiskā pieredze... Tā spietop mums. Mēs netiekam no viņas vaļā. Tā rada mūsos trauksmi. Tā rada mūsos lielu stresu, un tā pavada mūsu visu dzīvi. Paldies par šo piemēru. Un tas mazais bērns, kā nu viņš ir pratis savu laiku, viņš kaut kā ir mēģinājis visus tos pārdzīvojumus, nedrošību, vardarbību, trauksmi, stresu, pamestības izjūtu un visu, kas nu tur ir bijis tajā mūsu traumatiskajā pieredzē, viņš ir mēģinājis ar to kaut kādā veidā tik galā. Un tas ir tas, ir tāda ļoti laba grāmata, kādu brīdi atpakaļ iznākus latviešu valodā, es domāju, viens no tādiem klasiskiem darbiem, kas beidzot latviski ir iztulkots, autors ir Džons Bredšovs, Atgriešanās pie sevis. Es lielā mērā tas, ko es stāvu, šajā grāmatā, bet es pavisam noteikti ieteiktu, ja jums šī tēma interesē un interesē dziļāk, noteikti šo grāmatu iegādāties un izlasīt. Tā tiešām ir to vērts. Un viņš saka, ka izejot cauri šiem traumatiskiem notikumiem, mēs tātad turpinam ārēji augt, mēs izaugam lūk par brīnišķīgiem ārēji pieaugušiem cilvēkiem, bet īstenībā kaut kur dziļi mūsos mēs joprojām esam tie mazie ievainotie bērni. Mēs esam izauguši par pieaugušiem cilvēkiem ar ievainoto bērnu sevi. Un mēs katrs nesam šo nastu. Mēs katrs nesam to, ko Bredšovs dēvē par pamatmateriālu. Mūsos ir kaut kāds pamatmateriāls no pagātnes. No mūsu bērnības. Proti, tas ir tas veids, kā tika organizēti mūsu iekšējie pārdzīvojumi, kā mēs mēģinājām tikt ar visu galā. Tas pamatmateriāls joprojām ir mūsos, viņš nekur nav pazudis. Viņš ir kļuvis par filtru uz mūsu acīm. Kā mēs raugāmies šajā brīdī uz pasauli, uz to, kas notiek, kā mēs uz to reaģējam, kā mēs uzvedamies, kā mēs veidojam attiecības, un atcerties, ko es sacīju, un kā mēs konstatējām, ka es esmu tas saistošais elements visā manā dzīvē, nu tad tas tur arī ir.
mēs tādi esam ģimenēm, mums ir tas pats darbā, mums ir tas pats sabiedriskās aktivitātēs, mēs jau visur ejam un mēs visur to savu dvēseli, to savu ievainoto bērnu nesam līdzi. Un viņš ir tas, kas šo mūsu dzīves uztveri, izpratni un pieredzi veido. Tas pamat materiāls. Un ja mēs vēlamies mainīties, ja mēs saprotam un kaut kādā brīdī esam pamanījuši, kas nav nemaz pašsaprotam, ka mēs pamanam, nu, laikam tas, kā es uzvedos, vai tas, kā es reaģēju, vai tas, ko es daru brīžiem, tas laikam nav līdz galam kaut kā līdzsvaroti, veselīgi. Nu, vienkārši tāds aizdomas sāk rasties. Un tas nav pašsaprotam. Mēs ilgus gadus varam nodzīvot ar absolūtu pārliecību, ka ar mani tad viss ir kārtībā. Jums visiem ir problēmas, ja? Es taču esmu normāls, sakarīgs cilvēks, vai ne? Bet kaut kā tāda idiota visu laiku trāpās man ceļā, vai ne? Bet tā aizdoma, ka kaut kas nav kārtībā ar mani pašu, nu labi, ja mēs līdz tai nonākam dzīvē. Tad es varu teikt, es apsveicu mūs visus, ja? Ja mēs esam nonākuši līdz šai aizdomai. Un ja mēs vēl aizvien vairāk sākam par to pārliecināties, nu tad mēs vispār, tad, nu tad beidzot, ja, beidzot mums pavirās kaut kādas iespējas kaut ko mainīt savā dzīvē. Jo citādi jau tur nekas nemainās. Mēs vienkārši izrieģējam automātiski, kā esam pieraduši, un varam nodzīvot ļoti garu mūžu, ļoti raibu mūžu, un darīt visdažādākās lietas, bet mēs visur būsim darījuši vienu un to pašu, vienu un to pašu, vienu un to pašu. Un patiesībā, visticamāk, arī visi grābekļi būs vienu un tie paši, vienu un tie paši, vienu un tie paši, vienu un tie paši. Un mēs tikai brīdnīsimies, es atkal iekuļos tādā pašā situācijā. Es atkal satiekos ar tādiem pašiem cilvēkiem. Kas īsti notiek? Pasauli pret mani ir sazvērējusies, ja? Bet patiesībā nē, tas ir tas filtrs, tās ir tās brilles, caur kurām es skatos šajā pasaulē. Un tas pamat materiāls, kas mūsos, nu lūk, ir, to, tas būtu jāmaina. Būtu jāizmaina šis iekšējais pamat materiāls, bet Bredšovs uzskata, ka tā kā šo iekšējo pamat materiālu ir izveidojis tas bērns, tas ievainotais bērns, kas toreiz nespēja tikt ar lietām galā. Un šis ievainotais bērns joprojām mūsos kaut kur tur sirds dziļumos mājo. Tas, kas mums ir jādara, mums ir jānodibina kontakts ar šo iekšējo bērnu. Mums līdz viņam ir jāizrokās, mums ir jāieskatās viņam acīs, mums ir jāiedod viņam roka. Jo mūsu apziņa, nu, ir tā kā, varētu sacīt tā kā mazliet sašķēlusies. Tur ir kaut kāds šis dziļākais aspekts, kas ir tik traumatizēts, ka tas nav spējis attīstīties tālāk. Tas ir iekapsulējies, aizbarikādējies, ielīdz bunkurā, izlicis visus ložmetējus un gatavs šaut nos tik vienu, kas tuvojās. Bet kaut kāda mūsu apziņas daļa ir augusi un gājusi uz priekšu, un tagad tai puslīdz pieaugušajai, puslīdz saprāta balsī, kas mūsos ir, tai būtu jānodibina kontakts ar to ievainoto bērnu. Un jāpalīdz tam ievainotiem bērnam iznākt atpakaļ ārā lielajā pasaulē. Jo viņš veido šo pamat materiālu, un tikai ar viņa palīdzību mēs arī šo pamat materiālu varam izmainīt. Citējot šo autoru, ja cilvēki tur savu ievainoto bērnu slēptuvē, ļauj viņam tur tajā bunkurā joprojām uzturēties neidentificētam. Tas piesārņo viņu dzīvi ar dusmu lēkmēm, pārspīlētām reakcijām, laulības problēmām, atkarībām, savu bērnu vardarbīgu audzināšanu un postošām un sāpīgām attiecībām. Jā, tur vienkārši iekšpusē plosās viens mazs bērniņš, kurš īsti nezin, kā tikt galā ar dzīvi. Un viņš turpina plosīties. Un turpina plosīties mūsu pieaugušais ķermenis. Un mēs esam vien katastrofa pa savu dzīvi. Ja? Kad bērna attīstība tiek aizkavēta, Bredšovs saka,
kad jūtas, īpaši dusmas un sāpes, tiek apspiestas, cilvēks izaug par pieaugušo ar dusmīgu, sāpinātu bērnu sevī. Un jūs varbūt klausāties un domājat, nu, par ko viņš runā? Es nespēju neko tādu uztvert pie sevis. Visas tās šausmas viņš droši vien runā pats par sevi, bet uz mani tas neatiecās. Varbūt, tad jums ir ārkārtīgi paveicies, tad jūs esat, es domāju, viens no tiem brīnumiem šajā pasaulē. Bet viņš uzskaita šajā grāmatā vairākas pazīmes, kuras liecina, ka mēs esam pieaugušie ar šo ievainoto iekšējo bērnu. Un es šīs pazīmes jums gribu uzskaitīt, lai jūs apmēram varētu saprast, vai runa ir par mums pašiem vai nē. Viena no tām ir līdzatkarība. Proti, tas ir identitātes zudums. Es neapzinos savu identitāti. Cilvēks neapzinās savas izjūtas, savas vajadzības, savas vēlmes. Mēs lieliski zinām, ko vajag visiem citiem. Mēs lieliski varam iedot padomus visiem citiem. Mēs lieliski varam pamācīt visus citus. Mums ir vienmēr ko teikt visiem citiem. Pie mums varbūt pat vēršās pēc padomu un saka, tu vienmēr esi tik pārliecināts, tu vienmēr visu zini. Jā, par visiem citiem. Par sevi? Nē. Es nezinu, kas es esmu, es nezinu, ko es gribu, es nezinu, kas man patīk, es nezinu, kas man nepatīk. Es nedzīvoju savu dzīvi. Es dzīvoju visu citu, man apkārt esošo cilvēku dzīves. Vardarbīga uzvedība. Redziet, mazais bērns, kurš ir piedzīvojis vardarbību, viņš ir, nedomāsimies, bērniņš ir maziņš, viņš tur sver, tur nezinu, 10 kilogramus, pie viņa pienāks 100 kilogramīgs būda klāt un dara viņam pāri. Mazais bērns, viņam šī vardarbības pieredze ir tik biedējoša, ka viņš tās laikā nespēja palikt pats sevī, ja tā varētu sacīt. Viņš ir tik pārbijies, ka viņš, tā sakot, izkāpj ārā no savas apziņas, un vienīgais, ko viņš var, viņš spēja identificēties ar varmāku. Viņš zaudē savas identitātes apjausmu, jo tas, kas ar viņu tiek darīts, ir tik ārprātīgs, ka viņš, tā sakot, izkāp laukā no sevis un identificējas pilnībā ar varmāku. Un rezultātā bērns, kurš pats ir piedzīvojis vardarbību, viņš vēlāk izaug un pats kļūst par šādu cilvēku, jo tas ir vienīgais veids, kā viņš zina, kā cilvēks eksistē, kā cilvēks spēja funkcionēt. Ka viņš ir vardarbīgs. Tie var būt dažādi narcistiski traucējumi. Proti, bērns ir absolūti egocentrisks tādā dabiskā nozīmē. Viņš jau neko nevar. Viņš sagaida, ka viņa vajadzības apmierinās. Bērns ir tāds melnais caurums, kā es mēdzu sacīt. Ja? Viņš visu iesūc sevī. Un ja mēs šīs vajadzības mums netika apmierinātas, arī mēs izaugam kā pieauguši cilvēki par tādiem melniem caurumiem, kuri visu laiku gaida, kad kāds cits apmierinās manas vajadzības. Jo mazais bērns jau neprot savas vajadzības apmierināt, tāpēc viņam ir vecāki. Un mūsu vajadzības reiz netikušas apmierinātas mūsu bērnībā, un mūsos šis saglabājies ievainotais bērns, viņš joprojām gaida, kad kāds cits apmierinās manas vajadzības. Un tāpēc mēs esam tādi uz sevi vērsti un gaidam, kad mums pievērsīs uzmanību, kad mums izdarīs labu, kad kāds cits manas vajadzības nodrošinās. Protams, uzticības problēmas. Pasaule, kurā dzīvoja šis traumatizētais bērns tajā vecuma posmā, tā pasaule ir bīstama, tā pasaule ir neprognozējama, tu nekad nevar zināt, kurā brīdī kaut kas notiksies, tev vienmēr jābūt ir modram, tev vienmēr jāsaglabā kontroli.
Un attiecīgi, tu nekad neesi atvērts, tu nekad neesi relaksēts, tu nekad neesi tāds uzticības pilns. Tu visu laiku esi noslēgts, visu laiku uzmanīgs, visu laiku aizvērts, visu laiku tāds tramīgs. Un, protams, ka tad ir ļoti grūti veidot attiecības. Jo attiecības pēc būtības nozīmē atvērtību. Attiecības pēc būtības nozīmē uzticēties viens otram. Bet te ir cilvēks, kurš nespēj uzticēties. Jo uzticēties ir bīstami, atvērties ir bīstami. Tas sāpēs ļoti. Tāpēc uzticēšanās problēmas ir tās, kas raksturo pieaugušos ar ievainoto bērnu sevī. Ārēji izspēlēta vai iekšēji izspēlēta uzvedība, proti, ir bijis jāapspiedzīs, kā mazi bērni, kas dzīvoja tādos destruktīvos un vardarbīgos apstākļos, visticamāk, viņiem neļāva izpaust savas patiesās emocijas. Tu nedrīkstēji gribēt to, ko tu gribi, tu nedrīkstēji dusmoties, par ko tu dusmojies. Visu laiku bija jāmācās apspiest savas iekšējās emocijas. Un šī enerģija mūsos ir palikusi, viņa ir palikusi apspiesta un neizkliedēta. Viņa ir palikusi neizpausta. Un mēs joprojām turam tam katliņam to vāciņu virsū. Mēs joprojām mācamies savas emocijas apspiest. Bet viņas jau nekur nepazūd, mēs viņas izspēlējam vienkārši dažādos veidos. Nemācēdam viņas izpaust normālā, dabiskā, līdzsvarotā veidā mēs izspēlējam viņas. Ārējā veidā, piemēram, atkārtojot atkal un atkal kādu traumatisku savas bērnības pieredzi. Ar cerību, ka varbūt tagad paveiksies. Ja mums bija jādzīvo kopā ar cilvēkiem, kas mums darīja pāri un kuri pievīla mūsu uzticēšanos, tad izauguši lieli, mēs turpinām meklēt šādus cilvēkus, kas pret mums slikti izturās, kas pret mums ir vardarbīgi, kuri beigās mūs pieviļ, un mēs nemitīgi meklējam šādus cilvēkus, mums viņi liekas ļoti simpātiski, mums viņi ļoti patīk, jo neapzināti mēs gribam izspēlēt atkal šo pašu situāciju ar cerību, varbūt tagad paveiksies. Nepaveicās. Atkal nepaveicās. Un mēs nomainam, piemēram, nezinu, partnerus vai dzīvesbiedrus vai draugus, vai darba vietā nav labi šis un nav labi tas. Un mēs varam mainīt, bet nekas nemainīsies, jo mēs patiesībā visu laiku izspēlējam vienu un to pašu savas bērnības traumu. Piemēram, intimitātes traucējumi ir raksturīgi šiem cilvēkiem. Atkal proti tuvums, intimitāte, tuvums, atvērtība ciešām tuvām attiecībām. Tāpēc, ka nav jau tā autentiskā es iekšā. Tas mazais bērns, viņš nedrīkstēja būt tas, kas viņš ir. Viņš par to tika sodīts, viņš par to tika, nezinu, sists vai atstāts, vai uz viņu kliedza, vai kaut ko darīja. Viņš nedrīkst būt viņš pats. Mazais bērns ļoti ātri iemācās izveidot viltus es. Viņš pielāgojas, viņš kļūst tāds, kādu viņu grib redzēt. Jo viņa īstais, autentiskais es nevienu neinteresē. Un viņš izveido tādu čaulu. Viņš iemācās uzvesties tā, kā mamma grib, vai tētis grib, vai vecmāmiņa grib, vai audzinātāja grib. Viņš iemācās visu laiku pielāgoties apkārtējai vidē. Viņš ir tāds maziņš hameleoniņš un izaug par lielu hameleonu, kuram nav sava kodola. Un ja tev nav sava kodola, ja tu nezini, kas tu esi, nu tad kā cits cilvēks tev var iepazīt? Un tu arī baidies to citu cilvēku pielaist sev klāt, jo tur to vāciņu noņems nost, tad tur tukšs iekšā, tur nekā nav, tikai tāda ārēja čauliņa. Līdz ar to arī ir grūtības šajās tuvajās, sirsnīgajās, atvērtajās attiecībās. Nedisciplinēta uzvedība citu starpā. Mēs jau zinām, bērni mācās ne jau no tā, ko viņiem stāst un saka. Jūs varat teikt bērniem, ko jūs gribat, jūs varat bļaut uz viņiem, cik skaļi gribat. Viņi nemācās no runāšanas, viņi kopē vecāku uzvedību.
vienkārši atdarina. Viņi ir mazas kopējamās mašīnas. Un vecāki savukārt nu, mēģina kaut kā tos bērnus audzināt. Vai nemēģina. Un tad ir tā, ka ir šie divi galējie grāvji. Kādi bērni ir par maz disciplinēti un kādi bērni ir pārdisciplinēti. Ja? Kādi vienkārši dara, ko viņi grib. Tur nav nekādas atskaites punkta. Un citi savukārt ir pārdisciplinēti, vecāki no viņiem pieprasa to, ko viņi nespēja. Un rezultātā tādi pārdisciplinēti bērni ir nelokāmi, viņi ir tādi sastinguši, viņi ir tādi apmāti, viņi ir tādi pārlieku kontrolējoši vai pārlieku paklausīgi, izpatīgi cilvēkiem. Respektīvi, viņi nezin, kas ir tāda līdzsvarota attieksme, līdzsvarota uzvedība. Tur ir problēmas abos galvos, tā sakot. Atkarības. Cilvēki, kas ir bijuši ievainoti bērnībā un piedzīvojuši šīs traumas, izauguši lieli, viņi kļūst visbiežāk par atkarīgiem cilvēkiem. Un var runāt par vairāku veidu atkarībām. Tās ir aktivitāšu atkarības. Jā, kad cilvēks ņemās visu laiku. Nu tā, tu nekad nevar nosēdēt uz vietas, tu visu laiku ņemies, visu laiku kaut kas ir jādara, visu laiku kaut kur ir jāskrien. Tu nevar tā vienkārši sēdēt. Nu tā, pasēžam. Uzreiz tu jūti trauks, uzreiz ir nemieris, uzreiz ir ar kaut ko jānodarbojās. Tāpēc, ka aktivitātes maina izjūtas, aktivitātes novērš uzmanību. Un, protams, aktivitāte numur viens mūsdienās, ar kuras palīdzību mēs novēršam savu trauksmi, savu uzmanību no trauksmes iekšējās, aktivitāte numur viens ir mums labi zināma, ikvienā brīdī, kurā tiek izsludināta kāda pauze, cilvēki uzreiz ķerās pie kā? Pie mobilajiem telefoniem. Un sāk viņus bakstīt un sāk iet kaut kur un skatīties kaut ko. Jo kā tad tu vienkārši ko 5 minūtes sēdēsi? Tur jau traks var palikt no tā, ka tev vienkārši jāsēž. Ja? Šīs dažādi veidi atkarības, tātad arī kognitīvās atkarības, proti cilvēks dzīvo galvā. Viņš lasa, viņam ir koncepti, viņam ir teorijas, viņš ir filozofs, viņš ir spējīgs runāt stundām ilgi, viņš faktiski ir pārvācies uz dzīvi racionālajā pasaulē. Nedod Dievs nokāpt vienu stāvu zemāk limbiskajā smadzeņu pasaulē, emociju pasaulē, kur tu sāc just kaut ko. Tas ir bīstami, tas ir sāpīgi. Cilvēks ir pārcēlies kognitīvajā, racionālajā, viņš nepārtraukti noslogo savu racionālo prātu, viņš varbūt ir pieckārtīgs doktors un lasa 16 lekcijas dienā un spēj izstāstīt par jebkuru tēmu, jebko. Dažkārt tās ir izjūtu atkarības, proti, kad mēs kļūstam atkarīgi no noteiktām izjūtām, noteiktām emocijām. Piemēram, dusmas ir cilvēki, kas ir atkarīgi no dusmām. Tu nespēji normāli funkcionēt, ja tu neesi dusmīgs. Tāpēc, ka dusmas tev enerģizē, dusmas tev fokusē, dusmas tev dod impulsu kaut kādu, dusmas dažkārt izkliedē kaut kādas situācijas, tu izlamājies, tu izplosies, fuh, paliek mierīgāk, nu var dzīvot tālāk kādu brīdi. Ja? Un, protams, atkarības no dažādām lietām. Nu, ka mums ir tendence apkrāmēties, sapirkties, savākties, apkrāmēties ar tūkstošu nevajadzīgiem štruntiem un sīkumiem un lietām, un tas ir veids, kā mēs kaut kā nebūt mēģinām izdzīvot, jo katra jauna nopirkta lieta, katrs jauns štrunts kaut kur atrasts iegādāts, tas uz brīdi novērš uzmanību, tu var paņemties un paskatīties, nolikt plauktā, un tur viņš arī paliek uz atlikušo laiku. Šiem pieaugušajiem cilvēkiem ar iekšējo ievainoto bērnu ir izkropļota domāšana, deformēta domāšana, jo bērns ir absolutizētājs. Mazi bērni domā absolūtās kategorijās. Viņi neizmanto loģiku, viņi ir absolūti egocentriski. Ja kaut kas notiek, viņš momentā izfantazējās, ka es neesmu vēlams, es esmu slikts cilvēks, mani nemīl, mani noraida.
un tas ir pilnīgi uz mūžiem, un tās ir tādas pilnīgas galējības, balts un melns, tums un gaisma, mīl, ienīst, tās ir tās lielās kategorijas, un izauguši lieli, mēs turpinām funkcionēt šajās absolūti radikāli galējās kategorijās. Un beigu beigās cilvēku pārņem depresija, cilvēku pārņem tukšuma izjūta, tāpēc, ka tas autentiskais es jau nav iegūts līdz galam. Un no tā ir bijis jāatsakās, ir izveidots tas viltus es, tā ārējā čaula, un dzīvot ar viltus es nozīmē visu laiku tēlot. Visu laiku tu piefrišini to ārējo fasādi, visu laiku tu tur izkarini uzrakstiņus, kādus grib redzēt citi, kas iet garām šai fasādē, bet kas notiek tur tajā mājas iekšpusē, a tur tukšs, tur vispār mēbeļi nav, tur neviens nedzīvo nemaz. Ja? Un tu visu laiku esi spiests koncentrēties uz šo ārpusi, un lēnām un pamazām cilvēku pārņem pavisam fiziski šī tukšuma, pamestības, depresijas izjūta, jo tā atspoguļo to dziļāko stāvokli, kādā cilvēks atrodas. Un cilvēks, kas cieš tādas sāpes, viņš nav spējīgs domāt par citiem. Viņš ir spējīgs domāt tikai par sevi, viņš ir aizņemts ar sevi. Tās sāpes ir tā kā zobu sāpes. Ja jums kādreiz ir sāpējis zobs, ir grūti domāt par to, cik skaista diena šodien, vai ne? Vai kā smaržo liepas, vai kā saulīt spīd. Štrunca liepām, štrunca sauli, zobs sāp. Ā, viss, tu esi koncentrējies tur. Un tāpat arī beigās ar šiem cilvēkiem. Kāpēc tas viss tā ir noticis? Un es ceru, ka pēc visiem šiem rādītājiem, ko es te uzskaitīju, jums nu jau rodas kaut kāda izjūta par to, vai tas attiecas uz mums vai neattiecas. Man jau ir aizdoma, ka attiecas. Vairāk vai mazāk, protams, tur līmeņi dažādi, bet es teiktu, faktiski gan rīz uz mums katru tas attiecās. Kāpēc tas tā ir noticis? Nu, tāpēc, ka mēs esam auguši tādos apstākļos, un mūsu vecāki paši bija tādi cilvēki, jo viņi gāja cauri visām šīm traumatiskām pieredzēm. Un mūsu vecāki paši ir tāda veida cilvēki, kuri algst un kuriem ir vajadzīga palīdzība. Tādi paši kā mēs šodien. Un mēs, izauguši lieli, mēs esam kļuvuši par šiem pieaugušiem cilvēkiem ar šo iekšējo ievainoto sāpināto bērnu sevī, kura pamatvajadzības tā arī nav tikušas apmierinātas. Un, kā Bredšovs raksta, bērns pūlas panākt šo vajadzību apmierināšanu kā bērns. Vienīgajā veidā, kā viņš prot. Nu, kā jau mazi bērni uzvedās. Un tad nocīnās, kā arī mēs, kā pieaugušie, brīžiem uzvedamies kā mazi bērni. Lai gan varam satērpties zolīdās drēbēs un ieņemt zolīdus un augstus amatus, bet īstenībā mūsu uzvedība ir kā maziem bērniem. Un šis mazais bērns, tas, kā Bredšovs saka, piesārņo mūsu dzīvi. Ja, tas visu laiku rada kaut kādu piesārņojumu. Un viņš saka, lūk, jūs atļaujat nenobriedušam, emocionāli badīgam bērnam, noteikt jūsu dzīvi. Un tas ir tas, kas, manuprāt, ar mums lielāko daļu notiek. Ja? Tas ir tas veids, kā mēs dzīvojam, tas ir tas veids, kā mēs ieejam lūk atkal jebkurā no mūsu dzīves jomām. Lai kas tās būtu, tur mēs funkcionējam, kā šie pieaugušie ar iekšējo ievainoto bērnu. Ko darīt? Braucam mājās. Diena jau pa galam, kā tai skaistajā dziesmā. Lai saprastu, ko darīt, ir jāsaprot, kas ir emocijas. Jo
No tā ir ļoti daudz kas atkarīgs. No tā, vai mēs saprotam, kas ir emocijas, ko darīt ar emocijām un kā mēs pārdzīvojam emocijas. Emocijas ir veids, kā mēs eksistējam. Mēs nedzīvojam ar prātu, lai kā mums varbūt brīžiem liktos, ka mēs esam saprātīgi cilvēki, kuri pieņemam loģiskus, saprātīgus, racionālus lēmumus. Nē, tālu no tā. Absolūti lielākā daļa lēmumu mūsu dzīvē ir emocionāli impulsi. Mēs atrodamies noteiktā vidē, mēs uztveram noteiktus impulsus no ārpuses, un mēs reaģējam uz šiem dažādiem impulsiem caur izjūtām, caur emocijām. Un emocijas ir tā enerģija, kas piepieš manī parādās un liek man kaut ko darīt. Bēgt varbūt tieši otrādi, skriet pretī, varbūt priecāties, varbūt pēkšņi saskumt, varbūt pēkšņi sastingt šausmās, bet tās vienmēr ir emocijas, tie vienmēr ir emocionāli pārdzīvojumi, caur kuriem mēs izpaužamies uz to, kas notiek apkārtējā pasaulē un kuri liek mums kaut ko darīt. Varētu sacīt, tie emocijas ir mūsu dabiskie, bioloģiskie motivatori. Enerģija, kas mūs virza noteiktai rīcībai. Ja, piemēram, es lasu lekciju un lēnām vēroju jūs, kā jūsu sejas sastingst, pārakmeņojas, paliek tādas aizvien, tādas saspringtākas, jūs vēroju, sākat griezt zobus, jūs dūras, savelkās un jūs meklējat akmeņus kaut kur, es tā jā, redzu, es sajūtos apdraudēts. Es izjūtu milzu bailes un es domāju, kā es varētu aizstīties no šejienes. Ja? Tā ir tā emocija, kas manī parādās, kura liek man kaut ko darīt. Vai arī otrādi es vēroju jūsu smaidus un jūsu tādu acu skats jums tāds silts un gaišs un tāds apcerīgs un es jūtu, kā arī manī parādās kaut kā tāda labsajūta un tāds prieks, un man gribās ilgāk vēl uzkavēties jūsu vidū. Atkal, tās ir emocijas, kuras liek man kaut ko darīt reālajā vidē. Un mēdz runāt par tādiem sešiem galvenajiem motivatoriem, jeb sešām galvenajām šīm izjūtām. Tā ir interese, ka man ir interesanti, es gribu pietuvoties, es gribu paskatīties, tā mani virza pretī tam objektam, interese, patika, pārsteigums, bēdas, bailes, dusmas. Šādas pamat emocijas, pamat vektori mūsos. Interese, patika, pārsteigums, bēdas, bailes, dusmas. Problēma ir tajā, ka bērnībā visticamāk mēs nedrīkstējām izpaust savas emocijas. Vismaz noteikta veida emocijas, nē. Tas bija aizliegts. Mēs tikām nosodīti vai pat sodīti vai ignorēti vai kā citādi. Mēs nedrīkstējām izpaust savas emocijas. Ja mēs apspiežam noteikta veida emocijas, nezinu, piemēram, nedrīkstējām izrādīt bailes, nedrīkstējām raudāt, nedrīkstējām skumt vai nedrīkstējām dusmoties. Ja mēs iemācījāmies apspiest šīs emocijas, problēma ir tajā, ka mēs automātiski iemācījāmies apspiest vispār emocijas. Tas nav tā, ka mēs tikai vienas emocijas iemācāmies apspiest un pārējās mēs mākam ļoti autentiski izrieģēt. Nē, visticamāk mēs iemācījāmies vispār apspiest savas emocijas. Jā, mēs nejūtam bailes, jā, mēs nejūtam skumjas, jā, mēs nejūtam dusmas, es nekad nedusmojos, bet visticamāk es arī nekad līdz galam neprotu priecāties. Visticamāk es līdz galam nekad neprotu dzīvot ar tādu atvērtu interesi, ziņkāri. Ja? Es esmu principā tajā bunkurā, ja? Kurā tur nenotiek nekas.
Jo agrākā vecuma posmā šīs emocijas mēs bijām spiesti apspiest, jo destruktīvākas šīs emocijas vēlāk mūsos darbojās, jo destruktīvākā veidā. Un šīs apspiestās, neizpaustās emocijas manas minētais autors dēvē par pirmsāpēm. Tas ir tāds pirmsāpes mūsos. Un tā, tas ir kādreiz tā, tu sēdi, saule spīd, silts, forša, vasaras diena, it kā nekas ļauns, nav noticis, nu tāds akūts slikts nekas nav, bet tu jūties kaut kā slikti, un tu nevar saprast, no kurienes tas vispār ir. Tas vienkārši kaut kur dziļi, vai kaut kur no ļoti tālienes, bet tas tā kā tāds mākonis ir pārklājies tavai dzīvē pāri. Tās ir tās pirmsāpes. Un darbs ar pirmsāpēm, ar šo pamatmateriālu, ar šīm neizsāpētajām, neizjustajām, apspiestajām emocijām, ir tas svarīgākais, ko mēs varam darīt. Tas nozīmētu šo agrīno traumu, atkārtotu pārdzīvošanu un apspiesto emociju izpaušanu. Kas nozīmē, ka mums būtu jābūt spējīgiem noteiktā vidē aizrakties līdz tai sāpei. Aizrakties līdz tam, kas tad ir tas, ko es esmu tur apspiedis. Kas tad ir tie pārdzīvojumi, tās traumas, kuras manī tur tajā bunkurā dziļi ir iekapsulējušās. Ieraudzīt to, atvērt to lādīti vaļā, to tās bunkura durvis, atvērt, izkrāmēties pa turieni, izjust visas tās tolaik briesmīgās emocijas un izjust viņus šodien. Mēs jau esam kādreiz runājuši, un tā ir tēma, par kuru es esmu kaut kādos kontekstos bieži vien runājas par to, ka cilvēkam ir trīsdaļīgas smadzenes. Proti, mums ir reptīliskās smadzenes, kas atbild par tādiem pamat instinktiem, mums ir limbiskās smadzenes, kur veidojas emocijas un visi šie emocionālie pārdzīvojumi, un mums ir neokorteks, jeb racionālās smadzenes, domājošās smadzenes, kas atbild par loģiku un racionalitāti un grību un tā tālāk. Un izrādās, ka starp šīm smadzeņu daļām ir tas, ko varētu nodēvēt par tādiem neironu vārtiem. Tā kā tāds durvis. Un tad, kad, lūk, emocijas kļūst tik spēcīgas, ka viņas tulīt pārņems visu un cilvēks vairs nebūs spējīgs funkcionēt šo ārkārtīgi spēcīgo emociju iespaidā, tad izrādās aizverās vārti starp emociju smadzenēm uz domājošajām smadzenēm. Vienkārši aizverās vārti. Tas būtu apmēram tā, autors saka, ka, piemēram, ārā jūs esat istabā, jums ir atvērts loks un ārā ir troksnis. Un tas troksnis vienā brīdī kļūst neciešams, jūs pieiet pie loga, aizverat logu. Fuh, mierīgāk palika. Klusums iestājās. Līdzīgā veidā cilvēks, pārdzīvojot ļoti spēcīgas emocijas, viņš vienā brīdī ir spējīgs aizvērt logu. Un domājošajās smadzenēs iestājas klusums. Viņas vairs nejūt, viņas nedzird to troksni, kas nāk no limbiskās smadzeņu sistēmas. Viņas vairs nedzird to emocionālo troksni, kas tur plosās tagad tajās limbiskajās smadzenēs. Racionālās smadzenes spēja aiztaisīt logu, tajās iestājas relatīvs klusums, viņas ir spējīgs funkcionēt normāli. Problēma ir tajā, ka troksnis nekur nepazuda. Troksnis joprojām limbiskajā smadzeņu sistēmā emocijas tur joprojām plosās. Un man patīk šis salīdzinājums, ka šie emocionālie signāli tātad nekur nepazūd. Pirmējās traumas enerģija
paliek kā elektriska vētra, kas atbalso spriegumu visā bioloģiskajā sistēmā. Proti, spēcīgās emocijas, kuras mēs reiz bijām pārdzīvojuši, ja mēs viņus aizvērām, ja mēs viņām uzlikām vāciņu, ja mēs viņus nospiedām, ja mēs tās durvis aizvērām un neļāvāmies viņus izjust, izdzīvot, viņus nekur nepazuda. Viņas visas turpina cirkulēt tādā impulsu līmenī pa visu mūsu bioloģisko sistēmu. Tā bioloģiskā sistēma ir noslēgta, un tā vētra turpina tur cirkulēt. Un iedomājieties, ka jūs uzņemat emocijas, aizverat lodziņu, uzņemat emocijas, uzliekat vāciņu, uzņemat emocijas, piegriežat skrūvis vāciņam vēl vairāk, un tā gadiem ilgi, nu tad jums ir šajā brīdī augstspiediena katls iekšā. Un nedod Dievs tur kaut kāds skrūvīt aizies pa pieskari, vai kaut kāds ventīls aizies tur kaut kur. Nu tad tur nezin, kas notiksies. Un ļoti daudzi cilvēki dzīvo nemitīgu enerģiju patērējot, lai šo augstspiediena katlu turētu visu laiku noslēgtu. Ja? Tāpēc, ka nedrīkst izjust šīs emocijas. Nav ļauts sāpīgi, bailīgi, briesmīgi. Tas mazais bērns netiks ar to galā. Un tāpēc vienīgais risinājums, kā jau es to patiesībā pašā sākumā sacīju, ir, ka mēs vai no ar savas apziņas pieaugušo, nobriedušo daļu, ja mūsos tāda ir, un visticamāk, kaut kāds aspekts mūsos ir, jo mēs nebūtu tik tālu tikuši vispār, vai ne? Jūs taču viendaļa atbraucāt ar savu automašīnu, kaut kā tiesības ieguvāt, kaut kā skolu pabeidzāt, ja? Kaut kā ģimeni nodibinājāt, kaut kā algu sev nopelnāt ikdienas. Ja? Tad kaut kāda nobriedusī apziņas daļa mūsos eksistē. Lūk, mums būtu jāļauj šai nobriedušajai apziņas daļai nokāpt lejā līdz tam ievainotajam bērnam, līdz tam bunkuram, jāprunājas ar viņu un jāļauj, jāpasniedz viņam roka un jāļauj šim bērnam iznākt ārā no šīs slēptuves. Jāļaujās tām emocijām, kuras tur ir apspiestas, kuras tur tiek turētas zem vāciņa. Viņām ir jāļauj iznākt virspusē, viņas ir jāļauj izdzīvot sev, jeb citiem vārdiem, jāļaujas izsērot. Un interesantā kārtā mēs atkal izdzirdam vārdu sēras. Sēras, sērošana var izrādās ir viens ļoti efektīvs instruments. Kā tikt galā ar dzīvi? Ka tu kaut ko nedabū, ka tu kaut ko pazaudē, kad ir kaut kādas traumatiskas pieredzes, tu ļaujies emocijām, tu ļaujies sērām. Un Linards runās vairāk par sērām tuvinieka zaudēšanas procesā, par to, cik svarīgi ir iziet pienācīgā veidā šīm sērām cauri un kādā atbrīvojušā veidā tās uz tevi iedarbojas un ko tās izdara ar tevi. Un šajā gadījumā ir tieši tas pats, tikai šajā gadījumā mums ir jāizsēro tas zaudējums, kuru mēs piedzīvojām bērnībā. Tās emocijas, kuras mēs neizdzīvojām bērnībā. Tās ir jāizdzīvo, tās ir jāizsēro, un tas ir vienīgais veids un ceļš. Tas, protams, var būt ne tikai tā, ka man pašam ar sevi jāstrādā. Tas var būt arī, tā var būt jebkura cita persona, kas ir pietiekami empātiska, kas ir pietiekami saprotoša, iejūtīga, kurai mēs uzticamies. Tas var būt, nezinu, terapeits, tas var būt mācītājs, tas var būt jūsu radinieks, tas var būt jūsu draugs, tas var būt, tā var būt jūsu kaut kāda atbalsta grupa. Beigās Dievs. Ja mēs esam spējīgi par viņa klātbūtni savā dzīvē šādi domāt, beigās tā var būt mana saruna ar Dievu. Jo atcerties, nu, es nevajag atcerties, bet
Jesajas grāmatā vecajā derībā 49. Nodaļā tur ir tādi skaisti vārdi, jaunajā tulkojumā skan varbūt neparasti, ja kādi zina veco tulkojumu vai atcerās, bet jaunajā tur ir tā. Ciāna, kas ir nu, tāds apzīmējums Dieva izredzētai tautai, Ciānas pilsēta, ja? Ciāna saka, kungs pametis mani, mans kungs mani aizmirs. Un tad, lūk, Dievs atbild Ciānai vai atbild šai izredzētai tautai saviem cilvēkiem. Viņš saka, vai sieva savu zīdaini aizmirst, vai nemīl to, kas no klēpja nācis. Nu, tas ir tāds retorisks jautājums. Nu, ka tā nevarētu būt vispār, ja? Un tad viņš turpina, pat ja tā tevi aizmirst, es tevi neaizmirsīšu. Redzi? Sev delnās tavu vārdu es esmu iegriezis. Tavi mūri ir manā priekšā vienmēr. Citiem vārdiem, Dievs saka, pat ja nebūtu šajā pasaulē neviena cilvēka, kurš būtu gatavs par tevi iežēloties, kurš būtu gatavs ar tevi būt kopā, kurš būtu gatavs tevi uzklausīt, pat ja nebūtu neviena cilvēka, Es tevi neaizmirsīšu, viņš saka. Es esmu tev līdzās vienmēr. Citiem vārdiem, Dievs ir tāda realitāte, kura mums ir pieejama vienmēr. Ja, pat ja nav līdzās neviena cilvēka, ir pieejama mums tāda realitāte, tāds žēlastības iedrošinājuma resurs, kas nekur nekad nepazūd mūsu dzīvē. Un šis resurs ir jāizmanto. Jebkurš resurs, kurš ir gatavs mūs uzklausīt, kurš ir gatavs mūs pieņemt, kurš ir gatavs mūsu stāstu dzirdēt, tajā iedziļināties, un nevis mēģināt mūs kušināt un mēģināt mūs mierināt, bet kurš ir gatavs kopā ar mums iet cauri, lai kas tur notiktu tajā brīdī, lai kādas emocijas tur raisītos. Viņš vienkārši ir līdzās, lai ietu kopā ar mums cauri šīm emocijām, šiem pārdzīvojumiem. Protams, ja mēs gribētu šo darbu uzsākt vienalga ar terapeitu, ar grupu, ar draugu, ar radinieku, ar vīru, sievu vai Vai vienalga Dievu, vai ko, lai jebkurā gadījumā mums ir jārēķinās ar dažām lietām. Šajā procesā mums ir jārēķinās ar dažām lietām. Pirmkārt, mums būs jāapstiprina pašiem sev un varbūt tam otram cilvēkam, ka mēs esam piedzīvojuši vardarbīgu situāciju. Mums būs jāapstiprina šis fakts. Mēs esam gājuši tam cauri, mums ir nodarīts pāri. Tas tā bija. Bērni, kā jau mēs runājām, viņi nespēja novērtēt vecākus. Un tāpēc arī, ja mūsos ir šis ievainotais bērns, mums ir tendence skatīties uz saviem vecākiem mazliet idealizēt. Bet kā pieauguši cilvēki, mēs taču saprotam, cilvēki ir tikai cilvēki. Mēs izdaram kļūdas, mēs mēdzam būt ļauni brīžiem, Mēs neesam perfekti, mums nesanāk lietas, mēs esam spējīgi nodarīt viens otram pāri. Tieši tādā pašā veidā, kaut kādā dzīves brīdī vecāki arī mums. Un tas būs fakts numur viens, kas mums ir jāatzīst, ja mēs gribam vispār iet uz priekšu. Protams, ka mēs iestāsies, zinām, šoks, nu, ja mēs to tā līdz galam sapratīsim, ja, ka jā, tā bija vecāki, Man nodarīja pāri, kā rezultātā es esmu šodien tāds, kāds es esmu. Bet arī šim būs jāaiziet cauri, arī šim šokam vai šai depresijas, šim posmam būs jātiek cauri. Un, protams, tur parādīsies dusmas, un vienā brīdī mēs jutīsim riktīgas dusmas pret saviem vecākiem. Mums, un varbūt, ja viņi ir vēl dzīvi un mums ar viņiem ir attiecības, mums varbūt šīs attiecības pasliktināsies uz kādu laiku, bet dusmas just ir tikai normāli.
mēs jutīsim pārestību un skumjas. Mēs bijām upuri, mēs bijām mazi bērni, kuri paši savā labā neko izdarīt nevarēja, un tie cilvēki, kuriem bija par mums jārūpējis, viņi to nespēja izdarīt. Mēs par to skumsim, mēs par to bēdāsimies, neapšaubām. Mēs varbūt jutīsim kaut kādus iekšējus sirdsapziņas pārmetumus, kā tas tā, ka mēs tagad vēršamies pret saviem vecākiem, viņi taču nav slikti cilvēki. Skaidrs, ka viņi nav slikti cilvēki, nav gribējuši būt slikti cilvēki. Viņi ir tādi paši ievainoti bērni, kādi izrādījāmies vēlāk arī mēs. Bet citiem vārdiem sakot, mums, lai mēs šim procesam izietu cauri, un lai līdz šīm emocijām tiktu, un lai līdz savam ievainotam bērnam tiktu, mums ir jāpieņem savs vājums. Mums ir vismaz sākumā pašiem sev jāatzīst, ka mēs esam bezpalīdzīgi. Ja? Līdz kaut kādam dzīves brīdim mēs tā arī neesam spējuši tik galā ar savām problēmām, ar savām lietām, un esam bijuši diezgan bezpalīdzīgā stāvoklī un esam rēģējuši kā vienkārši kaut kādi mazi bērni. Jo kamēr mēs to neatzīsim paši priekš sevis, tikmēr mēs būsim iekšēji sašķelti, un kaut kāda mūsu apziņas daļa aizvien noraidīs kaut kādu mūsu apziņas daļu. Un tur nemitīgi aizplūdīs kaut kāda enerģija projām, un mums nebūs spēka, nebūs iedvesmas, nebūs nekā. Interesanti, ka jaunajā derībā otrajā vēstulē korintiešiem Pāvils raksta atcerties. Kungs man sacīja, tev pietiek ar manu žēlastību, jo mans spēks top pilnīgs nespēkā. Tādēļ es vislabprātāk lielīšos ar savu vājumu, lai Kristus spēks manī varētu iemājot. Paradigma ir tieši tā pati. Tikai tad, kad es apzinos un atzīstu savu vājumu, manī var parādīties spēks. Kamēr es netieku tam pāri, kamēr man liekas, ka ar mani viss ir kārtībā, es visu kontrolēju, viss ir štokos, viss ir labi, es neatkāpjos ne par centimetru, visiem citiem ir problēmas, man nav. Tikmēr mūsu dzīvē būs bardaks, tikmēr mūsu dzīvē nebūs enerģijas, nebūs spēka, tur viss ies pa pieskari agri vai vēl. Tad, kad mēs esam gatavi atzīt savu vājumu, savu nespēku, savu bezpalīdzīgumu, dīvainā kārtā, tur parādās spēks. Tikai tad, kad tu esi atsities, tā sakot, pēc pašu dibenu, tu beidzot vari atspērties, lai varētu atkal celties uz augšu. Un visā šajā procesā mums ir jāsaprot viena svarīga lieta. Brīžiem būs ļoti grūti koncentrēties, brīžiem būs liela trauksme, jo... Lūk, šī pieredze nekur nepazūd. Tā ir daļa no šīs pasaules. Tev ar to ir jārēķinās. Tu nevar izlikties, ka nav šādas pieredzes. Tu nevar mēģināt iznīcināt visu šādu pieredzi. Vienkārši nemitīgi pūšot baloniņus un smidzinot visu iespējamo. Ja? Tev ir jāatzīst šīs pieredzes klātbūtne. Tev ir jāatzīst, man ir baila. Mani paralizē šī klātbūtne. Ja? Es nespēju pakustēties šajā brīdī. Es nezinu, ko darīt šajā brīdī. Ja? Es nezinu, kā tikt galā ar šo visu šajā brīdī. Ja? Bet pats svarīgākais, ka es jūtu to visu. Pats svarīgākais šajā procesā, ka es ļaujos šīm izjūtām. Es neignorēju savas izjūtas. Un te viens ļoti svarīgs teikums. Un jūs varat aizmirst visu, ko jūs dzirdējāt šodien. Bet šis viens teikums, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgs. Jūs nevarat izdziedēt to, ko nespējat just. Jūs nevarat izdziedēt to, ko jūs nespējat just. Jo mēs esam jūtošas būtnes. Mēs esam emocionālas būtnes. Mēs dzīvojam savu dzīvi emociju pasaulē, emocionālajā pasaulē. Un visas mūsu problēmas radās no tā,
ka mēs centāmies ignorēt savas izjūtas, ka mēs centāmies distancēties no savām izjūtām. Bet šīs izjūtas ir jāatzīst, šīs izjūtas ir jāpiedzīvo, šis stindzinājums, ka tev lido apkārt šī konkrētā pieredze, ļaujieties šai izjūtai. Tas nenozīmē, ka jums jāsāk ir skriet prom, sisties ar rokām pa gaisu, mētāties ar nezinu ko tur un klaigāt. Nē, bet atzīt šīs izjūtas, ļauties šīm izjūtām. Nemēģiniet nosist šo pieredzi. Ja? Tā ir ļoti svarīga pieredze, tā ir dzīves sastāvdaļa. Un no šejienes, ja jūs kādreiz gribēsiet runāt ar kādiem cilvēkiem par šo, ļoti svarīgs kritērijs. Tam cilvēkam ir jābūt tādam, kurš jūsu emocijas atzīst, kurš ļauj jūsu emocijām būt. Kurš nevis, kā jūs teicu, mēģina jūs kušināt, mierināt, nu beidz, būs jau labi, nesatraucies viss kārtībā un tā tālāk. Nē, tas ir cilvēks, kurš spēj izturēt jūsu emocijas. Tas ir ārkārtīgi grūti, īpaši, ja mēs paši esam traumatizēti. Emocijas izturēt ir ārkārtīgi grūti, tas nav vienkārši. Bet izturēt otra cilvēka emocijas. Un vislabākais, lūk, sarunbiedrs būs tas, kurš ļaus jums jūsu emocijas paust, izpaust un atkal, kā apustuls Pāvils raksta vēstulē romiešiem 12. Nodaļā, priecājieties ar priecīgajiem, raudiet ar tiem, kas raud. Ka mēs lasam šos vārdus Bībelē, ja jums kādreiz ir gadījies tiem uzdurties, tur ir vesela vietna ar visādām pamācībām. Dariet šito, nedariet šo, dariet šito, nedariet šito. Un mēs pārskrienam šiem vārdiem pāri, mēs viņus izlasam, okay, labi, tas. Bet, kad tu saproti, ko šie vārdi patiesībā nozīmē, priecājieties ar priecīgajiem, raudiet ar tiem, kas raud. Esiet klātesoši ar emocijām viens otra dzīvē. Tas ir, ko Pāvils mēģina pateikt. Ļaujiet emocijām plūst, nebaidieties no emocijām, ļaujieties savām emocijām, ļaujieties citu cilvēku emocijām. Jo tas ir veids, kā mēs eksistējam. Un tas ir vienīgais veids, kā mēs varam dziedināšanu, tikt līdz dziedināšanai. Vai vismaz uzsākt savā dzīvē dziedināšanu, ka mēs piedzīvojam šīs emocijas. Ārkārtīgi grūti priekš vienas daļas cilvēkiem. Ārkārtīgi grūti. Jo bunkurs ta bies, šaujam lūciņa ta šaura, ložmetēja ta lielkalibra, apdraudējuma izjūta milzīga. Ne? Bet atrast kādu, kuram es uzticos nu tik daudz, ka es kaut nedaudz varu ieskatīties acīs, un nedaudz pastāstīt par savu dzīvi. Tam varbūt ir absolūti lielāka vērtība par visām šīm lekcijām kopā ņemot. Un es esmu pilnīgi pārliecināts. Varētu nebūt nevienas lekcijas šajā nometnē. Nevienas. Ja jums izdotos nometnes laikā apsēsties ar kādu cilvēku un vienkārši parunāt par to, kā jums iet, un viņš jūs uzklausītu, nesākt jūs ļečīt, močīt, audzināt, aizrunāt, pārliecināt, bet vienkārši klausītos, kā jums iet, ar to arī nometni būtu izpildījis savu uzdevumu, savu dziļāko uzdevumu. Šis viss ir vienkārši tāda tukša runāšana. Nu labi, ne tukša, tādā ziņā, ka nu mazliet koncepts ir jāsaprot, mazliet konteksts ir jāierauga, ja? Bet principā, jā, jūs nevarat izdziedēt to, ko nespējat izjust. Nu, patiesībā, te ir vēl un vēl visādi materiāli, ļoti labi materiāli. Grāmata ļoti labi, es ieteiktu jums to tiešām izlasīt.
Tur ir arī ļoti praktiski ieteikumi, nu tādi pavisam vienkārši elementāri ieteikumi. Varbūt es jums vienkārši palasīšu un kas zina, varbūt jūs viņus laika gaitā šajās dienās vēl paspēsiet papraktizēt. Piemēram, ieejiet karstā vannā. Var ēties nometnē kaut kā tā šo papraktizēt. Jo redziet, katrā mūsu bērnības periodā bija savas vajadzības. Un, piemēram, zīdaiņa periodā mums bija jāiemācās būt šajā pasaulē. Mums bija vienkārši jāiemācās būt. Mums bija jāiemācās vienkārši eksistēt drošā, labā vidē. Tas bija zīdaiņa galvenais uzdevums – iemācīties būt. Un, ja mēs esam jau piedzīvojuši, zināmas traumas un negācijas tajā vecuma periodā, zīdaiņa vecuma periodā, tad mums šie vingrinājumi var palīdzēt. Ieiet karstā vannā, izbaudīt gulēšanu tajā, pasēdēt klusumā, ietinušamies segā. Segas jums ir? Ir. Ietinieties segā, vienkārši pasēdiet kaut kādā brīdī. Neskrieniet, neleciet, netrencieties pa pasauli. Vienkārši pasēdiet pie ezera, paskatieties pāri ezeram, sajūtiet, kā vējš pūš, kā vilnīši sitās pret krastu. Paspēlēties ar akmentiņiem, pamētājiet akmentiņus ezerā iekšā. Vienkārši esiet. Apēdiet kaut ko saldu, iedzeriet saldu tēņu. Paguliet zālītē, paskatieties debesīs, saulīt jau sāk lēnām spīdēt, mākoņi drīz ies. Vienkārši esiet. Paklausieties šūpuļu dziesmas. Spotify ir, liekam, vislielākai daļai klātesošo. Pazvilniet šūpuļu tīklā. Nosnaudieties. Ja? Nosnaudieties. Es domāju, nometnē nākamgad vai kad varētu vien no interešu darbnīcām būt. Snaudiens. Pēcpusdienas snaudiens. Kā iekārtoties ērtāk un kā forši pagulēt un tā. Sarunājiet ar kādu, šis ir interesants, sarunājiet ar kādu cilvēku, ka 9 minūtes raudzīsieties viens uz otru. Smejieties, ķiķiniet, dariet jebko, kas jums ienāk prātā, vienkārši esiet, bet nerunājiet, tikai skatieties viens uz otru. Atrodiet kādu, uz kuru jūs varat skatīties. Vienkārši skatieties. 9 minūtes. Jūs redzēsiet, cik ļoti grūts pasākums tas ir. Ja? Jūs zinat, ir viena tāda slavena mākslinieca, kuras performance ir, ka viņa sēž krēslā, un jebkurš svešinieks pienāk pie viņas, un viņa skatās viņam 5 minūtes acīs. Un šī performance ir tikus filmēta arī, un tad tie efekti ir vienkārši graujoši. Varbūt pamēģiniet šito. Izaiciniet kādu cilvēku, sarunājiet kādu drosminieku un sarunājiet, ka jūs 5 minūtes skatīsieties viens otram acīs. Tur viss kas var notikt. Bet tas būs ļoti jaudīgi, tas būs ļoti spēcīgi. Pamēģiniet šito. Nu jā, var sakot, zīdaiņa periodam mums ir vajadzīgas darbības, kurās mēs vienkārši esam. Un tad mēs paaugamies par tādiem 3-gadniekiem, 4-gadniekiem. Un tad ieteikumi ir šādi. Dodieties uz lielveikalu, aplūkojiet preci pēc preces, skatoties, pieskaroties, pārbaudot visu, kas vien jums iepatīkas. Jūs jau tā darāt lielākā daļa. Dodieties uz kādu vietu, kur nekad neesat bijis. Pievērsiet uzmanību iespējam daudzām nepazīstamās apkārtnes detaļām. No jums viena daļa šeit ir pirmo reizi nometnē. Vai jūs esat bijuši uz to tālāko pļaviņu tur, uz to pussalu? Vai jūs esat aizgājuši tur līdz jēriem? Tur ir jēri. Es gan neesmu pats tur bijis. Citiem vārdiem,
izstaigājiet, pētiet, iedziļinieties, skatieties. Labs priekšlikums. Radiet trokšņus ar mājasaimniecības priekšmetiem, lai vienkārši izdzirdētu, kā tie skan. Ja jums ir krūzīt līdz vai bļodiņa, vienkārši sāciet dauzīt. Ja? Pie pusdienām vai teiksim, klusums, miers un pēkšņi kādās teltīs sākt. Basām kājām izstaigājiet lauku vai māju, sajūtiet dažādas tekstūras. Mums ir bijušas vienu gadu, mums bija tāda taka, kur mums bija speciāli uztaisīta no dažādām tekstūrām. Bet patiesībā te jau netrūks dažādas tekstūras. Novelciet kurpes. Tagad būs brīdis. Novelciet apavus pietiekam silts. Pastaigājiet pa zālīti. Ar plikām kājām pastaigājiet pa asfaltu. Uzejiet pa grantēto celiņu ar plikām kājām. Apmetiet vienkārši apkārt. Tas būs kaut kas, ko dara mazi bērni. Un tas būs kaut kas, ko jūs papraktizēsiet. Nu, var sakot, jā, piemēram, izstaigājiet skaistu parku vai dārzu un sajūtiet tik daudz smaržu, cik vien varat. Starp citu, ka braucām iekšā šeit pa mazo celiņu ķečos, tur bija pļava savās pusēs. Aizejiet uz pļavu. Saskaitiet, cik puķis jūs tur atrodat. Apskatiet katru puķīti un saskaitiet, cik viņi tur ir. Nu, es domāju, nevis visus kopā, cik dažādas puķītes tur ir. Un aplūkojiet katru tik tuvu, cik vien jūs varat. Tas ir tas, ar ko nodarbojas mazi bērni. Un tas ir tas, kas varbūt mums vienai daļai pietrūk dzīvē. Plikām kājām uz pļavu un skaitiet puķis. Un kopā ar kādu, kuram 5 minūtes jūs varēsiet tur sēdēt un skatīties acīs. Ļoti labs uzdevums, starp citu. Un tad ir pirmsskolas vecuma laiks. Uzdodiet daudz precizējošas jautājumus. Tas ir tas kāpēcīšu laiks. Ja? Kāpēc ir tā? Ko jūs domājat? Ko tas nozīmē? Kas ir šis? Kas ir tas? Kāpēc tur ir tā? Kad būs šitas? Kas ir tas? Kad būs tā? Kāpēc ir šitā? Praktizējiet aktīvu klausīšanos. Ieviesiet lielāku skaidrību komunikācijā. Nebaidieties pārjautāt. Vai es tevi sapratu pareizi? Vai tu domāji ar to, ka... Un tā tālāk. Jo tas ir tas, no kā mēs arī baidāmies. Mēs runājam viens ar otru, mēs dzirdam, cilvēks mums kaut ko saka, mēs nelīdz galam uztveram, bet mēs neprecizējam. Un tad mēs sākam par to fantazēt, un tad mēs sākam par to cepties, un tad mēs sākam par to apvainoties, un mēs esam vienkārši jau apvainojušies, lai gan īstenībā cilvēks domāja varbūt pilnīgi kaut ko citu. Precizējiet komunikāciju, nebaidieties pārjautāt, ko tu domāji, kas ar to bija domāts, vai es sapratu pareizi. Skolas vecuma bērnu vajadzību apmierināšanai, piemēram, sastādiet dzīves iemaņu sarakstu un sāciet apgūt to, kā jums pietrūkst. Piemēram, jūs tagad sastādat, ko jūs protat dzīvē. Es protu to, bet ko es neprotu vēl? Un to, ko es neprotu, es iemācīšos. Iemācīšos, nezinu, skaldīt malku. Iemācīšos šūt ar šujmašīnu. Iemācīšos braukt ar riteni. Iemācīšos cept pankūkas. Iemācīšos svešvalodu kaut kādu. Iemācīšos un tā tālāk un tā joprojām. Ļoti daudzi, ļoti vienkārši izpildāmi praktiski uzdevumi ir arī tajā grāmatā. Tā kā, draugi, es jums to grāmatu rekomendēju, bet neatkarīgi no grāmatas, jā, man tagad runājot ar jums, ir pilnīgi skaidrs uzdevums, kas jums ir jāpaveic, jānovelk apavi, sliktākā gadījumā vienkārši jāiziet riņķis, labākā gadījumā ar plikām kājām jādodās uz puķu pļavu, jāsaskaita katru atsevišķo puķīti, kādas tur ir sugas, ne, bet šķirnes, vai nu kā viņas tur sauc. Un rūpīgi viņas jāapskata, un šīs dienas laikā jāatrod kāds, kuram 5 minūtes ieskatīties acīs. Un jāpadauza kastroļi un krūzītes. Ja? Viss.
Paldies jums par pacietību.